Ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlijas 7. nodaļas. Jēzus saka, netiesājiet, lai jūs netiktu tiesāti, jo ar kādu tiesu jūs tiesājat, ar tādu jūs tiksiet tiesāti, un ar kādu mēru jūs mērāt, ar tādu jums tiks nomērīts. Tu redzi gruzīti sava brāļa acī, bet kādēļ baļķi savā acī nepamani? Un kā tu vari sacīt savam brālim, ļau man izņemt gruzīti no tavas acis, kad redzi, baļķis ir tavā paša acī? Tu liekuvi, izņem vispirms baļķi no savas acis, tad redzēsi, kā izņemt gruzīti no sava brāļa acis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tikai tad, kad mēs sākam apzināties un atšķirt, vai mūsu idejas, aktivitātes, garīgie meklējumi, ticības dzīve nāk no mūsu ēnas vai no mūsu iekšējā autentiskā avota, tikai tad tas, ko mēs sakam, daram, kas esam, iegūst pārliecinošu jēgu un nozīmi. Līdz ar kādu teologu man ir jāatzīst, ka lielākā daļa no mūsu labi gribētā un pat labi īstenotā sakņojas mūsu iekšējā ēnā, nevis mūsu iekšējā avotā, Dievā, Kristū. Kā rezultāts tam ir pieķeršanās labajiem darbiem, laba darīšanai, bet mūsdienās tas nozīmē pareizajiem uzskatiem, viedokļiem, pareizajiem teoloģiskajiem, politiskajām nostājām un cīņu par tām līdz galam. Jo tieši mūsu ēna un nevis Dievs Kristus ir tas, kas liek mums domāt, ka Dievu tuvu un pestīšanu mēs varam kaut kā nopelnīt. Savulaik biedrošanās labo darbu darītājiem, šodien tā ir piebiedrošanās pareizajiem uzskatiem, pareizajai teoloģijai, pareizajai koncepcijai, politikai. Diemžēl ēna ar to neapmierinās, ka mēs esam kaut kam, kas ir pareizs, mūsuprāt, pievienojušies. Tā nedod mums miera, jo vēlas, lai mēs šo savu uzskatu, šo savu politiku, paceļam pāri visam un citiem. Tieši tāpēc, ka ēna vienmēr baidās par savu nākotni. Tieši tāpēc, ka tā ir ēna, kas mūs uz to spiež, jo tā nav savienota ar to bezgalīgo, ar to pietiekamo, ar to žēlstības pilno avotu, kuram mēs vienmēr esam pietiekoši labi. Un tā kā mūsu ēnai nav tāda drošība, nav tāda uzticēšanās un paļāvība, tā domā, ka vienmēr viss ir ļoti apdraudēts un vārgs, ka kur katru brīdi viss var pagriezties savādāk, un tāpēc tā mūs vienmēr spiež iet cīņā pret kaut vismazāko iespējamo pretinieku, jo tā uzskata, ka viss savādākais un citādākais apdraud tās eksistenci. Tā nevar nomierināties līdz brīdim, kamēr visur valda tā valoda un tā runa, kas ēnai ir paprātam. Kas tad ir ēna? Mūsu ēnu veido mūsu vājības un spēki, instinkti un kļūmes, kuras esam piedzīvojuši kā nepieņemamas un dziļi apslēpuši sevī, apglabājuši sevī, pilnīgā pārliecībā, ka tas viss ir miris, beidzies, un nekad vairs neatgriezīsies. Un ja mēs ļautu tam, kas ir mūsu ēnā atdzīvoties, tad mēs nomirtu no kauna un bailēm. Tas, kas mums nāk prātā, par ko mēs nomirtu no kauna un bailēm, tad tas visticamākais ir, kas ir mūsu ēnā. Par ēnu var kļūt it viss, ko mēs nespējam sevi akceptēt.
Un tas vienmēr ir tas, ko mēs redzam nevis sevī vairs, bet citos. Tas, ko mēs redzam citos, ir mūsos pašos mūsu neapzinātā un apglabātā daļa. Atcerieties, vismaz manas paudzes cilvēki no bērnības, tur tāds viens pantiņš, upa pabi lasa baka, popam bija suns. Atcerieties, kas tur tālāk, kur viņš mīlēja, bet kad tas gaļas gabala apēda, tad pops viņu nosit, aprak un uz pieminekļu uzrakstīja, ka popam bija suns, kur viņš mīlēja, bet kad tas gaļas gabala apēda, tad pops viņu nosit, aprak un uz pieminekļu uzrakstīja, ka popam bija suns, kur viņš un tā tālāk nebeidzami, jo šis pantiņš ir labs piemērs tam, ka ēnā esošais nebeidzami turpinās mūsu dzīvēs, kā tāds pantiņš, kura pēdējais vārds ir savienots ar pirmo, un tas nekad nebeidzās. Tas nebeidzami atkārtojās, un neviens kā tikai mēs katrs nevaram šo atkārtošanos apzināties un arī apturēt. Bet ēnas apzināšanās ir pirmais un ne ar ko neaizvietojamais dziedināšanas un pestīšanas ceļa solis. Tikai tad vispār kaut kas sākas. Taču šī sastapšanās ar ēnu nozīmē sastapties ar to, ko tu nespēji tik viegli izturēt un panest. Tā ir sastapšanās ar sarežģīto, sāpīgo, grūto. Un tāpēc nav brīnums, ka daudzi tīri dabiski izvēlas vieglāko ceļu. Izmantot ēnu kā savas rīcības un visas dzīves avotu. Tomēr šis ceļš ved uz nāvi, gan sev, gan priekš citiem. Bet ēnas apzināšanās uz dzīvību, sev un citiem. Jo tas, kas ir aiz ēnas, tas nes mums dzīves pilnību. Mūsu paudzei, un varbūt taču ikvienai paudzei, ir jāapzinās tā vienkāršā simtkārt nodrillētā lieta, ka mēs esam grēcīgi cilvēki, un nav jāpārprot, ko tas nozīmē. Jo tas nozīmē to visu, ko grēks ir izdarījis mums. Tas nozīmē mūsu apzinātās un neapzinātās, gan vairāk neapzinātās traumas, kuru ievainoti, saplosīti, satriekt, mēs turpinām dzīvot un izpausties, tā viss nemaz nebūtu. Un var diezgan droši apgalvot, ka ar pagātni neizlīdzinātais, neapstrādātais, neapzinātais un nedziedinātais tiek automātiski nodots nākamajai un aiznākamajai paudzei, un to nospiež bieži ļoti spēcīgi apgrūtina tās dzīvi un savas paudzes un savu laikmetu jautājumu apzināšanos un risināšanu. Un izpējams daudz, kas šodien varētu būt citādāk, ja mūs nekavētu šīs nastas. Ne nu pavisam droši, daudz, kas būtu savādāk mūsu sabiedrībā, mūsu tautā, mūsu baznīcās, ja mēs būtu izlīguši ar šo nastu. Pagātnes nedziedinātie noslēpumi, noliektais un noklusētais traucē mums dzīvot šodienā. Tas, vai nu tā kā tajā pantiņā, vai bibliskajā valodā runājot, tas piemeklē mūs atkal un atkal. Un mēs ne tikai atkal un atkal kāpjam uz vieniem un tiem pašiem grābekļiem, bet diemžēl, jo ilgāk mēs kāpjam, jo arī kļūstam no šo grābekļu sitieniem robustāki, nejūtīgāki, akvāki un truvāki. Jēzus jautāja, tu redzi gruzīti sava brāļa acī, bet kādēļ baļķi savā acī nepamana? Un kā tu vari sacīt savam brālim, ļauj man izņemt gruzīti no tavas acis, kad redzi, baļķis ir tava paša acī? Tu lieku, izņem vispirms baļķi no savas acis, tad redzēs, kā izņemt gruzīti no sava brāļa acis. Daļa cilvēku domā, ka šie Jēzus vārdi ir aicinājums netiesāt citus. Tā teikt, labāk skaties uz sevi, nevis meklē utis citos. Taču domāju, ka šie vārdi runā par kaut ko dziļāku. Kāpēc gan Jēzus sasaistīja kopā gruzīti, ko redzam citos, ar baļķi, kas mūsu pašu acīs? Nu, droši vien tāpēc, ka tie abi arī ir savstarpēji saistīti. Ja kaut kas jūs satrauc otru cilvēku uzvedībā, attieksmē, pieejā, rīcībā, visticamākais tas ir saistīts ar jums pašu.
Iedomāsimies katrs cilvēks, kurš mūs kaitina visvairāk, kura ēpas saņemot pat negribas vērt vaļā. Iedomāsimies, cik ļoti šis cilvēks mūs satrauc, neapmierina. Tā ir mūsu ēna, ko psihologi sauc par projekciju. Jo mūsos ir kaut kas, ko mēs nespējam redzēt, un tāpēc mēs to tūdaļ redzam citos cilvēkos. Un mums pat nav izvēles, jo mēs nepieņemam lēmumu to redzēt vai neredzēt. Mēs to vienkārši redzam. Priekš mums tā ir visīstākā realitāte. Mēs tūdaļ otrā redzam to grūzīti. Bet aizmirstam, ka redzam tāpēc, ka viņš ir no tā paša materiāla, no kā baļķis mūsu acīs. Priekš mums tā ir realitāte, taču tā ir izkropļota realitāte. Un tā problēma ir, ka tā kā ne viss, ko mēs redzam, ir izkropļots. Ne jau visos cilvēkos ir tas, ko mēs paši sevī nevaram panest. Šīs ēnas dēļ mēs nespējam atšķirt, kas ir neizkropļot un kas ir izkropļot realitāte. Jo mēs neapzināmies, kur beidzas viena un sāks cita. Un ne jau tikai mums kā indivīdiem katram ir savas ēnas. Tādas arī ir sabiedrībai kopumā, visām sistēmām, arī baznīcām, draudzēm. Mēs nesaprotam, kas ir patiesi un kas ir nepatiesi, jo mums patiesi šķiet viss, taču tas tāds nebūtu nav. Jēzus šo mūsu tendenci redzēt grūzīšus citos sasaistīja kopā ar to, kas mūsos pašos. Tā iemesla dēļ, ka šajā darbā ar ēnu, ēnas apzināšanos, svēpjās ārkārtīgi jaudīgas mūsu garīgās un emocionālās izaugsmas iespējas. Jo tad, kad tu ievēro grūzīti otra acī un kļūsti ļoti neapmierināts un par to dusmīgs, tad patiesībā tā ir nevis tā lielā iespēja ņemt atkal ložmetēju un sākt kaut ko ar to cilvēku darīt vai ņemt skalpevu un sākt to grūzīt no viņa tur urbināt laukā. Bet tā ir tā nerko neaizvietojumā iespēja atklāt to, kas nezināms, nepazīstams, aizmirsts atrodas mūsos. Tad, kad mēs atkal redzam to grūzīt otru acī, tā ir milzīgā iespēja mums atkal apzināties par to baļķi, kas mūsos. Apzināties, bet arī iespēju uzņemt ar šo baļķi kontaktu. Ar šo daļu mūsos iedraudzēties un pārstāt to uztvert kā mūsu ienaidnieku un pretinieku. Pārstāt to uztvert kā kaut ko tādu, kas mums vienmēr ir jānoliedz, vienmēr ir kaut kur jāaistum, vienmēr nedrīkst redzēt mūsos no kaunu bailēm varam nomirt, kad to apzināmies. Citos jā, bet ne mūsos. Tikai tad, kad mēs to sākam darīt, un to mēs varam tikai tad sākt darīt caur to grūzīt otracī, mēs varam sākt atšķirt, piemēram, reālu netaisnību no iedomātas netaisnības, reālu negodīgumu no iedomāta negodīgumu. Mēs ļūstam brīvi redzēt pasauli nevis no mūsu ēnas perspektīvas, bet no mūsos esošā iekšējā avota. No Kristus, no Dieva. Jo, kā jau teicu, visbiežāk tieši baļķis mūsos ir tas, tā teikt, kas redz citos grūzīti, jo tas grūzītis jau ir tā skaidīņa no tā paša baļķa. Tāds tādu pazīst, tā tas notiek un tas mums ir jāizmanto. Jo tikai tad, kad mēs esam apzinājušies baļķi sevī, mēs esam arī iepazinušies ar to grūzīti. Mēs esam sapratuši, kas ir tā skaidīņa, par ko vispār ir runa. Un tad mēs pat tiešām kļūstam spējīgi izņemt grūzīti no sava brāļa acs. Taču baļķi, kas mūsu acīs un kurus mēs neredzam, kuri mums traucē realitāti redzēt, kāda tā ir, tie var būt ļoti dažādi. Neakceptējamās un nepieņemamās mūsu daļas var būt negatīvas. Kaut kas tāds, ko mēs citos redzam kā sliktu, bet arī pozitīvi. Jā, tās var būt negodīgums,
aukatība, mantrausība, naids un tā tālāk. Šo mūsu daļu noliekšana mūs dara par cilvēkiem, kuri ir ļoti godīgi, tiešām ļoti godīgi, un kuri ar milzīgu deksmu apkaro katru negodīgumu pazīmi citos. Vai par cilvēkiem, kas ir ļoti dāsni, bet kas ar raganu medību metodēm vajā katru, kuru tur aizdomās par aukatību. Vai arī ārkārtīgi vaipni, kuri ved krusta karus pret katru vismazāko naidu izpausmu. Tā var būt, ka ēnā paliek kaut kas negatīvs. Bet ēnā var palikt arī pozitīvs iezīmes. Piemēram, prasme publiski uzstāties, vadīt citus, stipra personība, nesautība, garīgums, vai jebkas cits, kaut kas labs, pēc kura esam tiekušies, kuru pat varbūt esam sevī piedzīvojuši, bet esam nonākuši kā iemeslu dēļ pie izkropļoties, ka tas jau nu nav priekš mums, tas jau nu mums neder, tas jau nu mums nav un nevar būt. Varbūt mēs esam piedzīvojuši izsmieku, kad esam klases priekšā atbildējuši mācību vielu, un tad nonākuši pie svedzienu, ka publiski uzstāties tā nav mūsu lieta. Tas nedar, tas vienmēr slikti beidzas. Vai varbūt esam piedzīvojuši, ka labāk ir būt malā un skrūvītai, nevis kaut ko vadīt un būt līderim. Varbūt esam piedzīvojuši kādas traumatiskas pieredzes kādā kristīgā nometnē un tad atmetuši ar roku garīgumam un ticībai. Tā rezultātā mēs dzīvojam izkropļot tos priekšmetos par sevi un arī par apkārtējo realitāti. Piemēram, ja cilvēks bērnībā ir piedzīvojis traumatisku pieredzi, nu, piemēram, kāds fiziski spēcīgs viņi ir pazemojis, tad šī cilvēka apziņā izveidojas tāda saikne starp fizisku spēku un ļaunumu. Un rodas izkropļot realitātes uztver, ka katrs fiziski spēcīgs cilvēks šķiet kā drauds. Ka fiziski spēcīgs cilvēks nemaz nevar būt labs. Un sastopoties ar šādiem cilvēkiem, tad tu sāc sevi redzēt kā kaut ko nenozīmīgu, vāju un baidies tikt saredzēts kā spēcīgs. Tu neapzinies savu spēku. Savulaik cilvēks neapzinādamies savu spēku projicēja to dabā un baidījās no dabas, jutās kā spalviņa nesaprotamo dabas spēku vējos. Viņš domāja, ka viss nosaka viņu likteni, kā koki lokās, kā kalna tērpjas mākoņos, zvaigznes, dzīvnieki. Kad apzināmies savu spēku, mēs sākam redzēt dabu, kāda tā ir. Tā ir gan brīnišķīga, gan biedējoša. Taču mēs saprotam, ka tai nav varas pār mūsu likteni. Tai nav nekādas garīgas varas pār mums. Vai varbūt citos laikos cilvēki savas dusmas un niknumu projicēja Dievā, kas ir debesīs. Un sāk ticēt, ka Dievs ir dusmīgs un mūs soda. Un tad, kad mēs sākam ticēt, ka Dievs ienīst tieši tos visus cilvēkus, kurus ienīst tu pats, tad tu esi radījis Dievu pēc savu tēvu un līdzības. Bet tad, kad mēs apzināmies šīs dusmas un niknumu sevī, nekur to neprojicējot ārpus sevis, mēs kļūstam spējīgi redzēt un dzirdēt un piedzīvot, ka Jēzus par Dievu mācīja nevis kā par bailes, bet gan mīlestību radošu realitāti. Vai vēl kādos citos laikos cilvēki Dievā projicēja savu bieži vien neprognozējumu uzvedību, ka cilvēks ir tāds neparedzams. Te viņš ir dusmīgs, te viņš ir mīļš, te viņš ir priecīgs, te viņš ir skumjš. Un šo savu mainīgo neprognozējumu uzvedību projicējot Dievā, tad arī Dievs šķiet tāds, kurš te viņš ir mīļš un vaipns, un te viņš ir dusmīgs, viņš par kaut ko saniknojās, un te viņš ir ļoti skumjš un te priecīgs. Bet tad, kad mēs apzināmies sevī savu bieži vien nepieņemamo uzvedību un garastāvokli, mēs atveram, ka Dievs nav kāds kaprīs sava garastāvokļa vergs, bet gan stabils, konstants, radošs, lielākas mīlestības radītājs visā savā radītajā pasaulē. Kad apzināmies savu projicēšanu, kad apzināmies savu ēnu, mēs iegūstam
lielāku izjūtu par to, kas esam mēs paši, par to, kas ir šī pasaule un par to, kas patiesībā ir Dievs. Bet Dievu mūsu projekcijās mēs iesaistām tāpēc, ka visbiežāk mēs to, ko nevaram panest, projicējam autoritātēs. Arī Jēzū mēs projicējam savu dievišķumu un Dievu dāvāto dievbērnību. Un tad, kad mēs sākam sevi apzināties kā Dieva bērnus, Dieva dēvus un meitas, kad sākam apzināties sevī Dieva tēvu un līdzību, savu dievišķumu, mēs aptveram, ka tieši tas arī ir Jēzus pestīšanas darbs, palīdzēt mums apzināties, kas mēs esam, un izdzīvot to, kas mēs esam. Un doti skaisti izsaka senie kādas vildienu dziesmas vārdi, kur Jēzus pirmajā personā saka, es dzīvoju un jūs man līdz. Jūs dzīvojiet tāpat kā es un jūs, mēs esam viens. Un tā vietā, lai saredzētu Jēzu kā kādu neaizsniedzamu, grandiozu, no tā vienas pievūdzamu dievišķu figūru, mēs tā vietā sākam izjust lielu brālību ar viņu. Redzēt viņu kā cilvēku ar lielo burtu, kā cilvēcības Iespējams, patiešām rietumu psiholoģijas lielākais iegūts cilvēka garīgajā un emocionālajā izaugsmē ir ēnas apzināšanās un darbs ar ēnu. Ēnu nevar apzināties tikai lūkšanā vai dievkalpojumā vai teoloģiskās studijās vai bībeles lasīšanā, tikai meditācijā un kalpošanā citiem. Kā to apzināties? Tas vēl tikai to mēs sākam apjaust. Taču neparast, ka kristīgā ticība šo ēnas problēmu nojauta intuitīvi. Bet tikai tagad var sākties kāds personisks un kolektīvs darbs ar šo baļķi, par kuru runāja jau Jēzus. Viens no veidiem, kā var notikt darbs ar ēnu, ir aprakstīts grāmatā Viņa un viņš. Tajā atrodamais ieteikums ir apmēram tāds, ka vispirms mēs apzināmies to, kas mūs satrauc, kaitina, un aprakstam to pēc iespējas precīzāk. Iedomājamies to kā tādu tēvu, kas mums priekšā. Vēl tam laiku vai to aprakstīt. Tad mēs sākam ar to sarunāties, uzdot viņam jautājumus, ko viņš te meklē, ko viņš grib no mums, un ļaujam viņam atbildēt, ļaujoties pārsteigumam, kur šī saruna mums aizvedīs. Un tad mēs kļūstam paši par to, kas ir mūsu priekšā. Mēs palūkojamies uz pasauli no viņa redzes viedokļa, jo tas jau arī esam mēs paši. Mēs pirmo reizi varbūt iemiesojamies tajā savā daļā, kuru līdz šim neesam pieņēmuši. No kuras esam bēguši. Tas nav patīkami, tas nav viegli. Tas pat ir sāpīgi. Kļūt par to daļu sevī, ko esam līdz šim novieguši, tas ir bieži sāpīgi. Bet tas vienmēr ir labi. Tas pat ir ļoti labi. Jo kļūt vairāk par sevi ir labi. Kļūt tuvāk sev ir ļoti labi. Kļūt veselākam vienmēr ir labi. Kļūt dziedinātākam, kļūt atpestītākam. Tas ir ļoti labi. Un tam kalpo arī šis brīdis. Viens nogrieznīts mūsu katra ceļā. Viens pestīšanas mirklis. Viens pestīšanas darbiņš, ko Kristus mūsos un caur mums var darīt. Āmen.